Mākslas izstāde skrides cauri gadsimtiem, kas nu pat svinīgā gaisotnē tika atklāta atjaunotajā Cesvaines pilī, ir stāsts par dzimtu un dzimtas saitēm, kuru vienojošais elements ir māksla, radošums un mīlestība. Mēs vēlamies izcelt un parādīt četrus dzimtas pārstāvis, četrus māksliniekus, kas ar savu radošo darbību ir izskanējuši gan Latvijā, gan citviet pasaulē, un tie ir cilvēki, ar kuriem mēs lepojamies, un kurus mēs tiešām vēlamies parādīt cilvēkiem, kas mums pie mums brauc, ja, kas mūs apmeklē. Tas satak kopā daudz pavadienu, kas saista, nu, pirmkārt, mūs piesaista vietai, Cesvainei visus, kas saista arī dzimtu un dzimtas, tas ir skrides dzimtu, kuras mākslinieki zināmi arī plašā pasaulē un sakņojušies te, vietējās pļavās gleznojuši, vietējās skolās mācījušies. Un vēl tas ir ļoti nozīmīgs notikums Cesvaines pilī, ka notiek tāds neparasts pasākums un vēl grāmatas atvēršanas svētki. Virtuozitāte, meistarība un noskaņu skaistums. Tā var raksturot mākslinieka ārējas skrīdes gleznas. Imanta skrīdes darbi izceļas ar savu noskaņu, klusinātu krāsu, bagātību un mirdzumu. Laimonis skrīde tēmas meklējis un atradis cilvēkos sev līdzās. Savukārt Nēls skrīde savos darbos atklāja visai skrīdes dzimtai tik ļoti tuvo dabas izzināšanu caur glezniecību. Es vairāk tā kā priekš vēstures es dzīmē. Vēsturē. Šodienai, bet priekš vēstures. Saviļinojums liels. Es nav liels runātājs, vairāk darītājs. Jā. Daba, dzimta, piederība Latvijai. Lai arī šie mākslinieki ir vienas dzimtas pārstāvļi, viņiem ir izteikts savs rokraksts, viņu darbi ir katrs pilnīgi savādāks, ja? Un tajā pašā laikā viņiem ir savs vienojušais elements, un tā ir mīlestība pret dabu un mīlestība pret cilvēkiem līdzās, ja? Ko mēs arī varam redzēt šajos darbos. Šis projekts ir laba ierosme tieši atklāt arvien vairāk šādas dzimtu, ciematu, nezinu, radinieku stāstus, nešķirojot, teiksim, pa tiem plauktiņiem, kurš ir tur Mākslas akadēmijas absolvents un kurš nav, varbūt ir politiska apstākļa dēļ nav bijusi iespēja. Un šī ir kā tāds detektīvs, ka mēs varam sākt savā radu lokā patiešām interesēties, kāda ir mūsu hobija, talanta un aizraušanās. Apkārt ostai augsta kalna ir pievakara. Kopā saķēdētām rokām pa četrim uz Zemkalt kur kilometrus trīs uz pilsētas nomaļām barakām. Esam milzu kolona, kas kliedz, būš, sten, lamājas un vēl nezin ko. Tas ir fragments no Laimoņa skrīdes piezīmēm, kas tagad izdotas grāmatā, kalpo par liecību drosmei, neatlaidībai un savas zemes patriota sīkstuma apliecinājumam, vienlaikus mudinot sabiedrību šīs vērtības saglabāt un cienīt. Tas, teiksim, ko ir piedzīvojis šis mākslinieks Laimonis Skride, ja, savā dzīves gaimā, tas viennozīmīgi ir ietekmējis viņa radošo darbību. Ja, tā kā tas, kas ir aprakstīts grāmatā, tas, par ko ir šis stāsts, tur ja, noteikti iet līdz viņa darbiem, viņa radošai daļradai. Laimoņa Skrides grāmata vēsta par viņa meža brāļa gaitām, kas sākās, nu, sākās ģimenei tepat Zelzavā netālajā un tad aizveda līdz Kurzemei, vēlāk arests un izsūtījums daudzi gari gadi Kolimā, kur viņš ne tikai spēja tādu gara možumu saglabāt visās grūtībās, kas bija apkārt, bet arī attīstīt savu mākslinieka gēnu, dzimtas gēnu acīm redzot, un daļu no tā mēs arī šodien varam redzēt. Jāpiebilst, ka Cesvaines pils kā izstāžu telpu un grāmatas atvēršanas vietas izvēle nav nejauša. Skrīdes dzimta cēlusies Virānes tagadējā Dzelzavas pagastā. Šī konkrētā izstāde būs skatāma visu rudens periodu līdz pat jaunajam gadam. Un arī nākotnē mēs vēlētos Cesvaines pilī izstādīt un redzēt vietējo mākslinieku darbus tieši likt uzsveru uz mūsu cilvēkiem, kas Cesvaines vārdu ir nesuši tālāk. Tā kā caur Cesvaines pili atzimušo mēs gribam izcelt un parādīt mūsu vietējos īpašos cilvēkus, ar kuriem mēs varam lepoties. Sandra Zariņevis, Cāzars, RTV.